Lielākā daļa iedzīvotāji, jeb 70%, uzskata, ka viņi nav pakļauti kiberdrošības riskam. Taču tā ir maldīga drošības sajūta, jo ik gadu no iedzīvotājiem tiek izkrāpti 10 miljonu eiro. Tā šodien valdības sēdē sacīja aizsardzības ministre Ināra Mūrniece, šo minot par vienu no iemesliem, kāpēc Latvijā ir nepieciešama kiberdrošības stratēģija. Valdība šodien apstiprināja kiberdrošības stratēģiju nākamajiem 3 gadiem. Tās ieviešanai nepieciešami 20,4 miljonu. Eiro. Aizsardzības ministrija līdz mājiem plāno valdībai iesniegt stratēģijas ieviešanas uzdevumu plānu. Kiberdrošības stratēģija pievēršas arī sabiedrības izglītošanai par dažādiem kiberapdraudējumiem. Savi apdraudējumi ir jauniešiem, savi apdraudējumi vidējai paudzei un vecāka gada gājuma cilvēkiem. Un arī Ukrainas karš. Krievijas karš Ukrainā ir licis paraudzīties uz kiberdrošību, kā arī uz vienu no valsts aizsardzības veidiem. Ministre norāda, ka plānots arī dibināt Nacionālo kiberdrošības centru. Iestāde darbosies, apvienojot aizsardzības ministrijas un CERT LV ekspertus un kļūs par vienu no ekspertīzes centriem.